Līdz ar Latviju piedzimt un piedzīvot savas valsts simtgadi, esot godīgam pret līdzcilvēkiem ar tēvzemes mīlestību sirdī. Tāds bija Valmierā dzimušais madonietis Kārlis Dumbrais, kura dzīves ceļš nu pat īsi pirms 101. Dzimšanas dienas aprāvies. Triju zvaigžņu ordeņa kavalieris, Ķeguma Hess cēlājs, aktīvs koru un tautas deju kolektīvu dalībnieks, kurš vispārējos latviešu dziesmu un deju svētkos, būdams vecākais dalībnieks vēl 90 gadu vecumā, cēli nesa savas valsts karogu. Īsi pirms savas 101. Dzimšanas dienas aprāvies Latvijas vienaudža madonieša Kārļa Dumbrāja darbīgais mūžs. Vienmēr pozitīvs, dzīves gudrs, ar milzīgu atbildības un apzinīguma vērtību sirdī. Tāds Kārlis Dumbrājs paliks daudzu atmiņās. Prasme pajokot, iedvesmot, atbildība pret darbu un pienākuma apziņa pret valsti. Viņa devums Latvijas enerģētikas un tautsaimniecības objektu izveidē un pilnveidošanā, tostarp Ķeguma Hess celtniecībā, mūža ieguldījums sabiedriskajā un kultūras darbā un neizmērojamā tēvijas mīlestība, izdzīvojot un dokumentējot mūžu, kas pielīdzināms vēstures grāmatai, novērtēts piešķirot Latvijas valsts augstāko apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni. Vienmēr uzstādījis esmu par tādu galveno godīgumu, augstu godīgu. Tas tādā nozīmē godīgi strādāt, godīgi attieksties pret kolēģi, savu līdzcilvēku, būt godīgam. Tas ir viens, un otrs ir izglītība. Izglītība, kura ir tikai caur izglītību, celsies ir visa, jāsaka, ir ģimenes, ir valsts labklājība. Par izcilu tēvijas mīlestību un mūža ieguldījumu sabiedriskajā un kultūras darbā ilgadējais Madonas pilsētas sabiedriskais un kultūras darbinieks Kārlis Dumbrājs. Latvijas zeme ir skaista, viņa bagāta, tauta ir gudra. Spodrināsim šo zemi un priecāsimies par to, būsim laimīgi. Saules mūžu Latvijai! Atvadīšanās no Kārļa Dumbrāja sestdien, 7. decembrī, 2012.30, Madonas kinoteātrī Vidzeme. Pēc tam atvadu ceļš vedīs uz Madonas pilsētas kapiem.